Kā uzlabot militāro mobilitāti? Par šo tematu daudz tika spriests gan NATO sanāksmēs, gan Eiropas Savienības struktūrvienībās, jau tūlīt pēc Krievijas īstenotās Krimas aneksijas un aizsāktā kara Austrumukrainā. Latvijā tika pārbaudītas un audzētas spējas sabiedroto karavīru un tehnikas uzņemšanai, tostarp izmantojot dzelzceļu. Tā operācija nav viegla. Šie te tanki svar 70 tonnām. Tas ir vienmēr bijis izaicinājums. Tagad jautājumi par militāro mobilitāti jeb spēju ātri pārvietot militāro tehniku, bruņojumu un apgādāt armiju kļuvuši vēl aktuālāk. Piemēram, Ukrainas militārā mobilitāte balstās uz labi attīstītu dzelzceļa tīklu, līdzīgi kā Krievijā. Visā bijušajā padomju telpā dzelzceļš tika īpaši veidots, lai būtu balsts armijas pārvietošanai un tās apgādei. Pirms iebrukuma Krievijas spēki jau no pagājušā gada māja pa dzelzceļu veica kaujas tehnikas un karaspēka nogādes Ukrainas pierobežā. Un arī karojot ar Ukrainu, viens no uzbrucēju mērķiem ir dzelzceļa līnijas. Tās ir svarīgas abām pusēm. Ja mēs runājam par šī brīža situāciju, tad Krievijas spēkiem ir viens būtisks panākums. Viņi ir uzspridzinājuši sašāvušu tiltu dienvidu rietumos no Odesas, kur nāk tiešā līnija no Rumānijas, no kurienes pienāca šīs militārās kravas Ukraiņu bruņoto spēku vajadzībām. Tas ir pašlaik izskatās lielākais tāds Krievijas panākums, kur ir būtiski ietekmēta apgāde. Un tagad, lai no tās puses veikt apgāde, tad ir jābrauc ar Moldovu, tur atkal ir Piedņestra, tātad šīs apgādes maršruts izstiepjas garumā. Izpostītā objekta stratēģisko nozīmi apliecina arī tas, ka ukraiņiem mēģinot šo tiltu atjaunot, krievi devuši otro triecienu. Atšķirībā no Ukrainas, Latvijas apvidus militāriem manevriem ir sarežģītāks. Dzelzceļa tīkls gan attīstīts līdzīgi. Dzelzceļš tomēr to var pārkārtot diezgan ātri militārajām vajadzībām dzelzceļa. Jā. Ar lielajiem ceļiem tad ir kā ir. Jā. Tur ir varbūt tās daudzi tilti, kam kravnesība nav tik liela, lai varētu turēt kaujas tehnika arī pārbraukt uz viadukti. Jā. Tie ir tie faktori, kas var, protams, ierobežot. Eiropas Savienības militārās mobilitātes fonds ir jauns atbalsta veids dalību valstīm, lai attīstītu transporta infrastruktūru, kas vienlaikus kalpotu gan civiliem, gan militāriem mērķiem. Uz visu 7 gadu plānošanas periodu tajā būs pieejams 1 miljards eiro sadaloto 3 piegājienos. Pērn izsludināja un nesen kā noslēdzās pirmā pieteikšanās. Atbalsts ir 50% no projekta kopsummas. Latvija pieteikusi un tikusi pie viena granta 5 miljonu eiro apmērā. Tai pašā laikā Lietuva spējusi pieteikt divus projektus ar atbalstu 73 miljonu eiro, Igaunija vienu par 31 miljonu. Pieteikums, kas vēl bija izsludināts pirms kara Ukrainā, un tāpēc arī varbūt mēs uz to skatījāmies nedaudz savādāk nekā šī brīdējā situācija mums liek skatīties uz dažādiem papildu pasākumiem. Ja mēs līdz šim vairāk vērtējam tieši Rail Baltica projektu kā militārās mobilitātes projektu, kas varētu kvalificēties, tad šobrīd mēs skatāmies plašāk uz visu transporta infrastruktūru Latvijā, kas mums būtu jāstiprina, lai nodrošinātu stundā X, ka šī infrastruktūra funkcionē. Latvijas pieteikums ir 3 objektu būvprojektu papildināšana ar militāras nozīmes funkcijām Rail Baltica ietvaros. Papildu projekti tiks izstrādāti Daugavu šķērsojumam pie Salaspils un kravu apstrādes termināļiem Salaspilī un pie Rīgas lidostas. Caur šo militārās mobilitātes finansējumu mēs nodrošinām papildus nepieciešamo funkcionalitāti, kas ir vajadzīga tieši militāro kravu apstrādē, nevis vienkārši konteineru vai citu tādu konvenciālo kravu apstrādē. Eiropas komisijas iepriekš veikta analīze 8 Ziemeļjūras Baltijas koridora valstīs – Latvijā, Lietuvā, Igaunijā, Somijā, Polijā, Vācijā, Beļģijā un Nīderlandē – par esošā transporta tīkla piemērotību militārām vajadzībām
Atklāja, ka vairākās valstīs tilti ir pārāk zemi vai to nespēja nav pietiekama militārai tehnikai ar prāvākiem gabarītiem vai masu. Līdzīgas problēmas arī uz dzelzceļa. Tā ir pirmā reize, kad uz transporta sistēmu, uz transporta infrastruktūru mēs paskatāmies caur militāro prizmu, cik lielā mērā mūsu infrastruktūra atbilst militārajām vajadzībām. Šāds izvērtējums nekad iepriekš netika veikts. Kad projektu īstenos pie Salaspils, varēs pārvietot arī kravas no viena uz otru sliežu platumu. Savukārt pati Rail Baltica infrastruktūra jau sākotnēji ir plānota tā, lai atbilstu arī militārai mobilitātei. Pirmajā fonda uzsaukumā dalību valstu interese nebija pārāk liela. Projektus iesniedza 14 valstis un visus iesniegtos arī apstiprināja. Lietuva pieteikusies par vislielāko summu. Viņi plāno atjaunot Ātrgaitas šosejas posmu starp Kauņu un Marijampoli. Savukārt visvairāk 5 projektus iesniedza Polija, paredzot tiltu stiprināšanu un infrastruktūras uzlabošanu pie vairākām lidostām. Nav tā, ka Latvijai nebūtu ko uzlabot. Satiksmes un aizsardzības ministrijas 2019. Gadā saskaņoja sarakstu ar gandrīz 30 objektiem, ar kuriem varētu startēt uz militārās mobilitātes fonda naudu. Tas būtu saistīts tieši ar šīm noliktavām, pārvadiem, tiltiem un arī ar pārvietojamajām platformām. Tā ir skaitā, arī tur dzelzceļa atzars varbūt uz Lielvārdes lidlauku. Tā kā, tur ir virkne, sarakstā ir virkne lietu, kas mums būtu vajadzīga un kas ir dubultās pielietojumības. Acīm redzot, Polijai un Lietuvai tie projekti bija jau kaujas gatavībā un viņi varēja startēt ar citiem projektiem, ar autoceļu, ar dzelzceļiem. Mūsu gadījumā šī projektu gatavība uz pagājušo gadu vēl nebija tik augstā līmenī, lai mēs startētu ar lielāku skaitu projektu. Ja Eiropas Savienības militārie eksperti, vērtējot valstu pieteikumus, nesaskatītu militāro pielietojamību, tad tādu projektu varētu arī neapstiprināt. Tāpat tam jābūt arī ar nozīmi Eiropas Savienības militārās mobilitātes plānos. Specifiskās militārās prasības būvdarbu izmaksas palielina par aptuveni 20%. Līdz ar to arī tiem objektiem, ko mēs pārbūvējam vai izbūvējam no jauna ar militāro komponentu, viņiem ir jābūt parasti lielākiem, platākiem, garākiem, pieņemsim, autoceļiem, tas attiecās uz platumu, uz nestspēju, dzelzceļiem tieši tāpatās uz nestspēju, uz gabarītu pieļaujamību. Ostām, pieņemsim, šīs prasības attiecās uz ostas dziļumu, uz piestātņu dziļumu, platumu, garumu. Par pieteikumu sagatavošanu un iesniegšanu atbildīga ir Satiksmes ministrija. Tā norāda, ka šoreiz citi projekti nav bijuši tādā gatavības pakāpē, lai iesniegtu finansējumu saņemšanai. Taču ministrija cer ar daudz jaudīgākiem pieteikumiem startēt otrajā kārtā, ko plāno izsludināt jaunedēļ.